dotu 52, jā. 14 reizes 3 mums dod 30 plus 12, 42, un viņa summa ir tieši 17, kā vajag. Tā tad no definīcijas apgabala mums vajadzēja, lai ir lielāks vai vienāds par nuli. Tā tad mums dar abas atbildes. Tikai es tā ir pastījos grāmatīgā, man liekas, ka tur ir tikai... A, nē, ir abas, jā. 14 un 3. Mhm. Labi, 486 ir, 492, kas ir... Tekstu uzdevums, kuru es tad tiem, kas skatās, bet nav grāmatiņa, lai var arī pildīt. Kā, mums, principā, paliek vēl divi paragrāfi. Tātad uzdevums sagaidu. Sporta kluba hokeja komandā ir divi vārtsargi, astoņi aizsargi. Tātad es uzrakstīšu, ir divi vārtsargi, astoņi aizsargi un deviņi uzbrucēji. Un cik veidos treneris var izvēlēties spēlētāju sākuma sastāvu, ja tajā ir viens vārtsargs? Mums vajag vienu vārtsargu, divus aizsargus un trīs uzbrucējus. Ja? Standarta komplektācija. Tā, tamēr dzēšu padomājam. Nu tad, kas man te jādara? Nu, jādomā, nu cik veidos var izvēlētos vienu vārtsargu no diviem? Tas ir kombinācijas no divi pa viens. Cik veidos var no astoņiem aizsargiem izvēlēties divus? Nu, pieņemot, ka es nedomāju, kurš ir labais, kurš ir kreisajā pusē, jā, tad tās ir kombinācijas no 8 pa 2. Un no 9 uzbrucējiem es attiecīgi varu 3 izvēlēties kombinācijās no 9 pa 3. Un to es visu daru vienlaicīgi, tad šeit pa vidu, protams, strādā reizināšanas, jo man vajag un. Man vajag vienu vārtsargu un divus aizsargus un 3 uzbrucējus. Un ar vārdiņu un, atceramies, tas bija kā es viņu toreiz nosaucu, es neatceros, atslēgas vārds reizināšanas likuma. Un tagad vienkārši jāsaliek formuliņā. Divi faktoriāls dalīts uz viens faktoriāls reiz viens faktoriāls. Reizināts ar astoņi faktoriāls dalīts uz divi faktoriāls reiz astoņi mīnus divi ir seši faktoriāls. Un deviņi faktoriāls dalīts uz trīs faktoriāls reiz 6 faktoriāls. Nu, cik nu varam noīsināt. Šeit paliek vienkārši 2, es ceru, ka saprotam. Šeit mums paliek 8 faktoriāli, var sadalīt kā 8 reiz 7 reiz 6 faktoriāls un 6 faktoriāls noīsinās. Tad 8 reiz 7 dalīts uz 2. Un šeit līdzīgi man paliek 9 reiz 8 reiz 7, 6 faktoriāls noīsinās un apakšā paliek 3 reiz 2. Tagad, ko varam īsinām? 2 ar 2 var noīsināt, 3 ar 9 un 2 ar 8, 4. Tad 8 reiz 7 mums ir 56, reiz 21 reiz 4 būs 84. Atkal nekavēsim laiku. Aritmētikai tas sanāk 4704. Atkal, man liekas fantastiski liels veids, liels skaits, cik veidos var izvēlēties to sākuma sastāvu, zinot, ka man nu, tikai divi vārtsargi, astoņi aizsargi un deviņi uzbrucēji. Kā jūs teicu, šeit viņš ļoti strauji aug. Ja? Labi, šobrīd man tas viss. Līdz vēlākam paldies par uzmanību.